Par godu Igaunijas simtgades svinībām Londonā uzstājās viens no labākajiem koriem Eiropā – Igaunijas filharmonijas kamerkoris latviešu diriģente Kaspara Putniņa vadībā. Šis koncerts ievadīja Baltijas valstu pārstāvi vairāku dienu vizīti apvienotajā karalistē, lai atzīmētu gan trīs Baltijas valstu simtgadi, gan labās savstarpējās attiecības ar apvienoto karalisti līdz šim un arī pēc Brexita. No Londonas turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Koncerts Barbican centrā, kur kuplā pulkā bija sanākuši gan Baltijas valstu, gan Brītu puses pārstāvji, bija viens no vairākā 150 kultūras pasākumiem visā pasaulē, lai atzīmētu Igaunijas simtgadi. Pēc tikšanās ar Britu premjerministru Terēzu Meju uz koncertu ieradās arī Igaunijas premjerministrs Jiri Ratas, kurš īpaši uzsvēra Baltijas valstu vienotību. Mēs esam vienoti visur. Piemēram, mēs kopā darām visu iespējamo, lai noorganizētu veiksmīgu Baltijas valstu prezidentu un Amerikas Savienoto valstu prezidenta Trumpa tikšanos. Ļoti ceru, ka tā notiks šogad. Tāpat gribētu atzīmēt, ka turamies kopā Eiropas komisijā. Ir daudzi nopietni projekti, pie kā strādājam kopā. Piemēram, Rail Baltica, elektrotīkla sinhronizēšana. Tie ir projekti, kur trīs Baltijas valstis ir kopā. Vairākā tika uzsvērts, ka Baltijas valstu un apvienotās karalistes attiecības ir labas, taču pēc Brexita tās būs vēl ciešākas. Mēs esam patiesi priecīgi, ka mums ir tik tuvas attiecības ar Baltijas valstīm gan vēsturiski, gan šodien, gan arī nākotnē pēc Brexita. Protams, ir daudz mūsu lidmašīnu Baltijas reģionā nodrošinot gaisa telpas drošību. Baltijā ir arī Britu armija, un tas turpināsies, kamēr vien reģionā pastāvēs draudi. Biļetes uz Igauņu koncertu bija izpārdotas jau labu laiku iepriekš, bija ieradušies daudzi Britu klasiskās mūzikas cienītāji. Koncertu tiešajā ēterā translēja klasiskās mūzikas radio BBC 3. To šobrīd var noklausīties BBC mājaslapā. Kādu laiku biju students šī skolā, Guildhalls mūzikas un drāmas skolā. Es nekad neesmu bijis šī zālē, jo šī zāle tika uzbūvēta vēlāk, bet no jā, pie visām jaunajām lietām, kas mums te ir, arī šis ir tāds īpašs gadījums. Un, protams, ir liels prieks uz šejienu atvest savu kori, jo īpaši tāpēc, ka man gan Igauņu koris vienmēr ir bijis ļoti tūs, gan arī ne jau vēl tas šeit studējumu. Faktiski angļu kora un ansambļu kultūra ir bijusi tā, kas lielā mērā ir izveidojusi man priekšstatu par to, kas ir laba skaņa, kas ir laba komunikācija, teiksim, grupā. Es esmu ļoti daudz mācījies īstenībā no angļu meistariem. Tāpēc viss šīs lietas kopā, protams, šo vakaru padara ļoti īpaši. Atzīmējot Baltijas valstu simtgadi, apvienotajā karalistē notiks vēl vairāki pasākumi, piedaloties parlamentāriešu delegācijām no Baltijas valstīm. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.